Šodien debesīs no rīta ir mainīgs mākoņu daudzums, gaisa temperatūra vēl vietām svārstās tikai ap plus 9, plus 13 grādiem pūš lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Dienas laikā Latvijā daudzviet gaidām īslaicīgi nokrišņi, lielāks negaisa risks ir valsts austrumos. Tur negaisa arī var pavadīt krasākas vēja brāzmas un jārēķinās, ka šodien vietām var uzlīt arī stiprāk. Bet dienas laikā būs gana daudz arī saulaino brīžu un gaisa temperatūra šodien ap plus 16, plus 18 grādiem valsts rietumos, ap plus 20-22 grādiem valsts centrālajā daļā, bet valsts austrumos temperatūra no plus 19 līdz plus 22 grādiem. Un piekrastē jārēķinās arī ar nedaudz brāzmaināku vēju. Tur vēja brāzmas gaidāmas līdz 14 metriem sekundē. Un, kā jau minēja, tad daudzviet arī gaidāms īslaicīgas lietas. Rīgā nokrišņi sagaidāmā pēcpusdiena temperatūra galvaspilsētā ap plus 20-21 grādu uz vakarpusi kļūs nedaudz vēsāks. Līdzīgi laikapstākļi būs arī piekdiena. Mākoņi mīsies ar sauli, gaisa temperatūra naktī pazemināsies līdz plus 10, plus 14 grādiem, dienā gaisa iesils līdz plus 17, plus 24 grādiem un vietām galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms arī īslaicīgas lietas. Sestdien nokrišņi būs nedaudz mazāk, uzlīs tikai valsts galējos austrumos, citviet laiks būs lielākoties sauss. Temperatūra naktī ap plus 8, plus 14 grādiem, vēsākā nakts aizritēs Kurzemē, kā arī vietām Vidzemē, savukārt dienā plus 18, plus 23 grādi. Un prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā gaisa temperatūra turpinās paaugstināties un ļoti iespējams, ka nākamajā nedēļā sagaidīsim atkal plus 28, plus 30 grādi.